Čau visiem! Šodien 28. septembris 24. gada. Esmu Vecrīgā doma laukumā. Šodien atzīmēja Miķeļa diena. Tamdēļ norisinās Miķeļa diena gadtirgus. Jeb ražas svētki. Šajā video parādīšu, kā izskatās šeit. Miķeļa diena gadtirgus doma laukumā ikgadējs pasākums. Vispār divas pamatkomponentes ir pats gada tirgus ar pāris simtiem tirgotāju, mērežotāju, amatnieku, zemnieku un kultūras programma visu dienas garumā. Tā kā bērnu uzstāšanās dažādi amatieru mākslas kolektīvi, dziedāšana, dejošana, līdz pat pulksteni 17. Šogad doma laukums bagātināts ar šo instalāciju. Pozitīvā ziņa ir tāda, ka turistu laikam ir atdzīvojies diezgan daudz. Ārvalstu turistu, arī grupas var redzēt, ka ar gidu pavadībā iet. Tirdziņš izvietos ne tikai doma laukumā, bet arī tam piekuļošās ielās. Šobrīd atrodos pilsielā. Tagad virzienā uz Herdera laukumu eju. Miķeļdienas gadtirgu iztaigāja. Cerams, ka izdevās radīt priekšstatu, kā Rīgā doma laukumā svin Miķeļdienu, jeb rudens ražas svētkus. Čau, uz tikšanos kādu nākamajā video. Vai ir pamatā dzīvītē, kura būs jādzīvot?